Burvīgi spēks un pozitīvas emocijas visai dienai, kaut šo skaistumu varētu paņemt sev līdzi. Šādas sajūtas virmo rožu izstādē Latgales kultūrvēstures muzejā. Rožu izstāde Rēzeknē ir notikums, jo pirmo reizi apmeklētāji var aplūkot vienu vietu tik krāsainas un dažādas cēlās puķu karalienes. Kad ienācāt telpā, kādas bija tās sajūtas? Tās bija, ka elpa aizrāvās. Ļoti skaisti, vasarīgi un rožaini. Un brīnišķīgi ziedi un brīnišķīgas smaržas, un atradām viss smaržīgāko rozi. Veidojas interesantas formas, interesantas krāsas, par kurām man šodien nav ne jausmas, kā var dabūt tādas divas, pat trīs, vairāki toņi pāriet vienu otrā. Un tas ir burvīgi, un formas burvīgas, un smaržas burvīgas, tas var saistīt cilvēku. Man ļoti patīk rozes, un man principā ir mīļākais zieds roze, un arī, kad dāvina sākot no mazām 5 kapeiciņu rozītēm, jā, līdz milzīgām un līdz krūmu rozēm, tās ir tik krāšņas, un tās krāsas, kas ir sastopamas šeit jau nu, vispār no zilām līdz baltām, vienkārši vienmēr ir sajusminājuši, nu, protams, arī smarži. Roža izstādē ir iespējas simboliski iedzīvināt vēsturisko leģendu par princesi Rozi, kura iemīlot kalpa jaunekli tēva sodīt līdz šai dienai atrodas Rēzeknes pilskalna dzīlēs. Muzeja darbinieki ar šo izstādi vēlas mudināt cilvēkus pilsētu pārvērst par rožu dārzu. Mēs tieši Rēzekni esam rozes pilsēta, un šeit ir jābūt daudz rozēm, un varbūt šī izstāde būtu aizsākums tam, ka visiem gribēsies aiznest vismaz vienu rozīti iestādīt savā dārzā, un cerība būtu tāda, ka būtu veseli rožu laukumi, veseli rožu parki un veselas alējas. Arī puķa audzētāji cer, ka nākamajā gadā rožu izstādi varētu rīkot vēl plašāku, jo būtu palielinājies rožu audzētāju skaits. Tā ir jābūt sirds lietai. Parasti mēs audzējam un smaržojam tās rozes, un mums ir gandarījums, kad cilvēkiem ir prieks. Kā stāsta puķa audzētāja, roze ir zieds ar raksturu. Nevelti to nav tik viegli noplūkt. Neuzmanīgu puķu mīļotāju tās sāpīgi sadzels. Rozes ir daudzgadīgi augi, tāpēc tās jāstāda labi pārdomātā vietā. Uzmanīgi rūpējoties par tām, to ziedi priecēs teju visu vasaru.